Par pretuzbrukumu. Nu, skaidrs, ka sabiedrība, vismaz lielākā rietuma sabiedrības daļa, kas jūt līdzi Ukrainai, noteikti gaidīja tādus straujus izrāvienus, lielas atbrīvotas teritorijas, kā tas bija pirms gada, kad bija šis pārsteiguma moments, un principā pretestības jau pat īsti nebija. Militārajiem analītiķiem uzreiz bija skaidrs, ka ar sagatavotu, mērķiecīgi gatavotu Krievijas aizsardzību tas netuvu nebūs tik viegli, bet nu, kā jūs teiktu, vai tās jūsu gaidas un prognozes, kas jums bija par šo pretuzbrukumu, vai tā sakrīt ar to, kā pa šiem mēnešiem ir, vai pat nu, kaut kādā mērā neīpaši ir mainījusies fronts līnija? Tā, nu, fronts līnija būtiski nav mainījusies kaut vai mēnešu griezumā, bet jāsaprot, ka Ukraiņas spēks sastopas ar dziļi ešalonētu Krievijas aizsardzību. Un arī es būdams runājot ar Ukraiņas karavīriem, viņi pārsteigt to, ko Krievi tur ir sarakuši Krievijas. Nu, tas ir būt Guinness rekordu grāmatā vērts ieraksts būt. Jā. Bet ja mēs runājam par pretuzbrukumu, tad tomēr ir viena labā puse. Ukraiņi pa septembra mēnesi ir iznīcinājuši rekordu lielu Krievijas kaujas tehnikas un artilērijas skaitu. Un šobrīd, ņemot vērā Krievu iespējas ražot šos tankus un munīciju, domāju, tas ir lielākais sasniegums. Kā jūs teikt, vai tā gaita šajos mēnešos atbilst tam, kā jūs to iedomājāties, kad mēs vēl tikai runājām par Ukrainas pretuzbrukumu? Jebkurā gadījumā uz šo visu ir jāskatās un jāanalizē tas, cik uz šo brīdi un šī periodā attiecīgi mēs kā rietumu sabiedrotie un arī Amerikas Savienotās valstis deva Ukraiņiem šīs te militārās tehnikas daudzumu, lādiņus, attiecīgo municiju un tā tālāk. Jo pēc šīs pavasara ofensīvas un panākumiem fronte ir nostabilizējusies, bet galvenais panākums, es domāju, kas ir faktiski arī sasniegts caur šīm te ļoti pārdomāto rīcību frontē, izmaiņām kaujas vešanā no Ukraiņu puses, kad rietumu pasaules šobrīd vairs neizskata, un tā ir skaita Amerikas Savienotās valstis, cik man ir šī informācija, ko es esmu papētījis, neizskata tādu variantu, kad šeit, kā sakot, būtu varētu nezaudēt Ukrainai, bet galvenais ir panākt Ukrainas uzvaru. Un līdz ar to mums arī jāskatās tādā veidā, kad Amerikas administrācijā šis lēmums ir uzvarējis. Tur arī ir divas nometnes. Un attiecīgi iekšējā cīņa iekšpolitikas jomā. Tā kā mums ir jāsaprot, ka līdz 25. Gada tam brīdim, kad mainīsies kongress un prezidents, šī lieta nemainīsies. Tāda vismaz ir viņu pašu, teiksim, šī nostāja. Nu, tas ir nedaudz vairāk gads jautājums, protams, vai ar to pietiks. Mēs par to parunāsim, bet pabeidzot par ierakumiem. Jūs minējāt tur Guinness rekordu grāmatu. Nu, tīri teorētiski, kā vispār ar šādiem daudzos līmeņos izrakātiem mīnu noklātiem laukiem, kā kaut ko tādu pārvar? Nu, tādā Ukrainai tomēr pietrūkst ja, šo ieroču, kurus viņi varētu plaši pielietot pa pirmajām šīm aizsardzes līnijām. Turklāt Krievijas spēki mācās un mācās izdarīt pareizos secinājumus. Tiklīdz parādījās kasešu munīcija, viņi sāk ierakums veidot trijos stāvos. Ja. Tātad izdarot secinājumus. Un tas ir tas, kas bremzē. Sāk Ukrainas artilērijas uguns, viņi salien visu iekšā. Ja. Un Ukraiņu spēkiem ieejot iekšā, it kā iztīrot, dodoties tālāk, viņi atkal ir izlīduši laukā šāvu mugurā, un līdz ar to notiek šī regbija spēle, šī mīcīšanās, jā, šurpu turpu. Bet ar tiem ieročiem, kādi nu Ukrainai šobrīd ir, viņi var kaut kā mainīt taktiku un kaut ko citādi darīt, vai tas ir tas, kā tas ir? Nu, lai pāraut fronti plašāk, lai iesaistītu mehanizētās vienības, jādomā citu taktiku, jo redzam, ka šī nav teiksim, attaisnojusi tās cerības, kā visi domāja, ka būs fronts pārāvums un Ukraiņa izies līdz Azovu jūrai, līdz Krimas pieejām. Ja? Nu, tā tad redzam, ka šī virzība ir ļoti grūta un ļoti smaga. Bet Ukraiņa taupot savu karavīru dzīvības cenšoties, ja? Jādomā citu taktiku. Nu, noteikti jau arī šādas taktikas un kaut kādu gājienas priekš tieks pārrunāti un saskaņoti arī ar starptautiskiem partneriem, ar analītiķiem. Tur ir manevri iespējas, kā mainīt šo pieeju? Nu, es domāju, ka šī gadījumā, šī brīdī ir galvenais ņemot vērā, kad mainīsies laika apstākļi, nāk ziema, šis slapjais laiks un attiecīgi arī mehanizēto vienību izmantošana varētu būt ļoti apgrūtināta abām pusēm, tad ir jānotur šis fronts
stāvoklis, kāds ir šobrīd, neļaujot Krievu pusē iegūt kaut kādus teritoriālus iegūmus. Un visnopietnākais akcents ir jāliek uz operācijām, kuru rezultātā tiek iznīcināta apgādes ceļi. Bāzes, attiecīgi, kur ir saka, uzkrāti municija pulcēšanās vietas, tas ir jādod šādi te triecieni, lai šī te apgāde tiktu apgrūtināta Krievijas pusē un iestājoties atkal apstākļiem, kur var izmantot jau nopietnāku tehniku. Mēs varam, ņemot vērā šo politisko visu lēmumus un situāciju, sagaidīt, kad Ukrainai būs ar ko. Tad pēc tam arī attīstīt savu uzbrukumu tālāk.